Šodien es jūs iepazīstināšu ar vēl vienu ļoti jauku un kvalitatīvu zīmolu, kurš ir kļuvis par manu favorītu, un tas ir aromatika. Tas ir holistisks skaistums un dzīvesveida zīmols. Tas atjauno dabīgo skaistumu, izmantojot augu ekstraktu terapiju. Aromatika apņemšanās ir izmantot visdrošākās un dabīgākās sastāvdaļas, lai radītu efektīvus un ilgtspējīgus produktus, aizsargājot apkārtējo vidi un izrādot cieņu pret cilvēka dzīvību. Visi mīļie draugi, Latvijas draugi, atkal no manas vannas istabas. Un šodien, kā jau jūs noprotiet, mēs testēsim atkal jaunus matu kopšanas produktus. Man ļoti, ļoti interesē, kādi tie būs, jo būs kaut kas neierasts, kaut kas nedzirdēts līdz šim. Viens no tiem būs matu toniks, un otrs produkts būs matu skrubis, kas ir absolūti man kaut kas jauns. Es neesmu pat nekad dzirdējusi, ka tādi produkti tiek lietoti un ražoti matu kopšanai. Mēs zinām, ja, ka toniku mēs liekam uz sejas, un tāpat arī skrubi mēs lietojam atmirušo šūnu noņemšanai no sejas, bet draugās tagad ir pieejami šādi te produkti matu kopšanai. Tagad man tiešām ļoti interesēs pamēģināt, kā tas viss darbojas uz matiem, uz galvas ādu, un kāds būs tas kopējais rezultāts. Nu, tad aiziet, es jūs tuliņ iepazīstināšu ar produktiem, un tad jau atgāsim matus. Nu tā, visi produkti ir šādās skaistās, elegantās, zaļās pudelēs. Pats zīmols saucās aromatika, tas ir korejiešu zīmols, un produktu nosaukums ir skalp. Kā jūs varat redzēt, ar lieliem burtiem vidū. Un jā, visi produkti ir vegāniski, paredzēti vegāniem, tātad nesatur silikonus, sulfātus ar tādu labu tīru sastāvu. Tiešām man ļoti interesēs šie te četri soļi matu kopšanā, kā tas viss kopā strādās. Un jā, šodien tad es gribu izmēģināt šampūnu, es gribu izmēģināt kondicionieri, mēs noliksim malā, es gribu izmēģināt šo te produktu, kas ir tāds kā līdzeklis 3-1, tas ir tā kā kondicionieris, matu kopšanas līdzeklis plus matu maska, tāda dziļāka mitrināšana un barošana. Tad šeit ir toniks šajā pudelītē un šeit ir skrubis. Un tie soļi, kādi tad ir, pirmais tātad ir skrubis. Noteikti tiek attīrīta galvas āda, noņems visas atmirušās ādas šūnas. Tad tiek lietots šampūns, tad ir šis te produkts, kas ir kā maska, kondicionieris. Un tad pašās beigās pie saknēm, sakņu stiprināšanai, tiek lietots toniks. Tad aiziet, ķeramies klāt matu mazgāšanai. Nu tā, es matus esmu samitrinājusi, un pirmais produkts būs skrubis galvas ādai ar rozmarīnu. Jā, produkts jau es jūtu ir tāds abrazīvs. Iekšā iznībā tās abrazīvās daļiņas, tā ir jūras sāls. Un produkts ir jāiemasē galvas ādā, līdz jūras sāls izkūst. Skrubja sastāvā ir nāves jūras sāļu kristāli, kas ir dabīgs eksfoliants. Tas efektīgi un maigi attiek galvas ādu un matus un sekmē cirkulāciju galvas ādā. Rozmarīna lapu ekstrakts, bringereči, koriandrs un oregano baro matu saknes un nodrošina dziļu galvas ādas mitrināšanu, mīkstinot to un atjaunojot mitruma līdzsvaru. Vairāk nejūtu mazos graudiņus, tā kā noteikti nevajag baidīties no tā, ka kaut kas paliks matos un kaut kas neizskalosies jūras sāls izkus un tiešām sajūtas ļoti patīkams, tā kā tagad skalošu ārā skrubi un nākamais solis ir šampūns. Sajūta pēc skrubi ir ļoti patīkama, ļoti atvēsinoša, kas ļoti, ļoti patīk. Nākamais ir šampūns, uzspiedīšu nedaudz uz rokas. Un iemasēsim galvas ādā. Jū, putas ir riktīgi labās, arī ļoti labi būt to. Izmā ļoti, ļoti patīkami tā atvēsinošā sajūta. Es nezinu, kas to dod, varbūt tas rozmarīns. Tā kā eikalipts kaut kas ļoti, ļoti patīkami. Tāds vēs vasarā. Super!
Šampūns maigi attīra galvu sādu un matus un noņem atmuršās ādas šūnas. Šampūna sastāvā esošais rozmarīna lapa ekstrakts, bringarači un koriandras baro matu saknes, bet biotīns un pantenols stiprina matus. Mazgāšanas lieto šādu te rozmarīna līdzekli, 3-1, kuru iesaka lietot kā masku atstāt uz 2-3 minūtēm un pēc tam kārtīgi izskalot. Līdzeklis 3-1 kondicionieris plus matu kopšanas līdzeklis plus matu maska, rozmarīna lapu ekstrakts, kofeins un biotīns baro matu saknes un palīdz atjaunot elastību. Vēl kā trešo soli var lietot kondicionieri, kura vieglā un svaigā kondicionēšana padara smalkus matus biezākus un apjomīgākus. Mitruma matos nodrošina babasu un moringas eļas. Sastāvs vēl ir bagātināts ar rozmarīna lapu ekstraktu, bringaraģu, koriandru un biotīnu. Pēdējais solis būs matu toniks, kurš ir paredzēts matu saknēm, kas piedod enerģiju matu saknēm arī ar rozmarīnu un biotīnu. Šādi te ir jāiepūš matu saknēs, mitros matos un jāiemasē. Toniks matiem ar rozmarīnu lapu ekstraktu un biotīnu baro un stimulē matu saknes, kā arī remdē galvas ādas niezi. Visi 4 soļi izpildīti, tālāk paliek vēl žāvēšana. Nu tā, mīļās meitenes, es atkal esmu uz pauzes vārdu tiešajā nozīmē. Man ir tik daudz laba, ko teikt, pirmie iespēri ir vienkārši izcili. Produkti tiešām ir pelnījuši būt augstākajos plauktiņos, drogas veikalos pavisam nopietni un noteikti. Ļoti kvalitatīvi produkti. Kā jūs varat redzēt, es esmu vienkārši izfēnojusi matus bez veidošanas, bez taisnošanas. Jūs var redzēt arī, ka tie ir ļoti spīdīgi. Man ļoti, ļoti patīk tas, jā, kā produkti piedod matiem spīdumu. Tie ir ļoti mīksti, ļoti viegli arī bija ķemmēt. Vēl, kas man ļoti patīk un arī kas ir rakstīts aprakstos, ka tie piedod kuplumu. Un to es arī jūtu, es neesmu neko matos ielikusi pie saknēm. Un ir ļoti tāds foršs pacēlums pie saknēm, tāds foršs kuplums, ļoti, ļoti patīk. Un tiešām mati jūtas fantastiski, es pat nezinu, no kura gala, lai es sāku stāstīt. Kas man patika šajos produktos, noteikti pirmais ir smarža. Ļoti, ļoti patika aromāts. Sākumā, kad man draugs pārstāv teica, ka būs smarža pēc zālītēm, es nedaudz nobaidījos, jo es vairāk esmu tāda saldu aromātu cienītāja. Un likās, kā nu būs, bet es esmu absolūti iemīlējusies aromātā tiešām, jo aromāts ir vairāk tāds, viņš ir it kā pēc zālītēm, tā dabas noce ir jūtama. Bet tas ir tāds tā kā nedaudz tāds skaists vīriešu aromāts un es absolūti mīlu vīriešu aromātus, arī tādas unisex smaržas, kuras ir lietojums gan sievietēm, gan vīriešiem, tad noteikti šāds te aromāts tāds vīrišķīgs, tāpat laikā sievišķīgs, ar tādu raksturu spēcīgs un kaut kur tā salda noc arī ir jūtam atsvaidzinoši, ļoti, ļoti patīkams aromāts, tiešām aromāts ir numuru viens, kas man iepriecināja. Otrs ir tas, kad visi produkti ir atsvaidzinoši, tad, kad jūs mazgājat matus, skrūbis, šampūns, toniks ir tāda atvaidzinoša sajūta, manuprāt, ļoti labi ir vasarā, kad ir karsts un gribas kaut ko svaigu, enerģisku, tiešām produkti tādu enerģiju un svaigumu, tāpat no rīta mazgājoties dušā, superīgi pamodīsieties pavisam noteikti. Runājot vēl par aromātu, īpaši tonikam bija tas pašais vīrišķīgais aromāts, kas man ļoti, ļoti patika, tā kā aromāts ir wow! Tiešām ļoti patika visi produkti, arī skrubis. Ļoti patika tas, jā, ka šie te mazie gabaliņi, kas man arī sākumā nedaudz biedē, varētu palikt matos vai tam līdzīgi. Nē, jūras sāls izkusa un matos palika tāds kā viegls tāds ūdenīts. Ļoti, ļoti patīkami. Skrubi arī nav ieteicams lietot vairāk kā 2 līdz 3 reizes nedēļā, tā kā noteikti nesatraucieties par to, ka šie te 4 soļi, tas ir kaut kas tāds garš vai ilgstošs process steigā. Tā kā skrubīts arī 2-3 reizes nedēļā, noteikti šos te produktus visus es varu ieteikt kā tādu mājas spā rituāla veikšanai, teiksim, vienreiz nedēļā vai 2 reizes nedēļā iziet cauri visiem soļiem, kas ir arī
toniks un skrubis un šampūns, kondicionieris, maska. Noteikti ir kļuvuši atkal vieni no maniem favorītiem, no drogām. Tā kā meitenes tās, kuras jau man rakstīja pēc pagājušā video, kuras stāstīja par L'Odeur produktiem, un arī daudz iegādājās produktus un ir labas atsauksmes. Man tiešām ļoti liels prieks, ka es varēju tā testēt un jums tālāk dot savas sajūtas. Tad noteikti šie arī ir produkti, kurus es iesaku pamēģināt. Es gaidīšu jūsu komentārus, jūsu atsauksmes apakšā zem video noteikti. Dalieties, rakstiet, varbūt jau kāds pamēģinās šos produktus. Būs ļoti, ļoti interesanti palasīt un atbildēt uz jums interesējušiem jautājumiem. Tiekamies pavisam drīz nākamajos video. Sekojiet drogām, sekojiet man sociālajos tīklos un lai jums visiem skaista vasara! Tā!